Hey, labrīt ir bez 5:00 un es neatrādu brūksts, nē, es pildu angļu valodu. Šodien ir svētdiena un es izdomāju vlogot, jo es iešu slidot un atklājās slidošanas sezona, man ļoti patīk slidot. Un tāpēc es došu slidot. Jā. Ja jums patīk slidot, rakstiet komentāros, lai zinu, ka es neesmu vienīgā, kurai patīk slidot un kurai patīk ziema. Jau, update! Es spēju brokastis, es izdzēru kafiju un spēju brokastis. Un, es tā kā likšu šo headband. Un taisīšu savu make-upu. Es zinu, ka, laika reāli ir, bez 4:10. Un man ir slidošana tikai 2:15. Bet es pieņemu, ka es ap vienai varētu braukt. Es paveicu make-upu. Es pirmo reizi uzliku šo eyelineri, acu lineri, ko man, kur viņš palika. Oh, ko man uzdāvināja krustmāte. Viņa atveda viņu no kaut kurienes. Šis ir Golden Rose, un viņa teica, ka nevar tādu dabūt Latvijā. Tāpēc viņa man iedeva, un viņa teica, ka tev uz tavām acīm labi izskatīsos. Šeit ir iepakojums, un es pirmo reizi viņu pamaināju, un izstāsts ir labi. Kā jums patīk, rakstat komentāros, liet, ka jums patīk, un jūs gribat redzēt šo te vairāk. Un viens, ko es gribu jums pajautāt vloga laikā, ir tas, kādus video priekš mana Barbūks kanāla jūs gribat redzēt. Priekš Halloween, jo es skatījos savā description box, jeb abonamentos, un es sapratu, ka vienai no youtuberiem jau ir Halloween video, un es sapratu, ka come on, tūlīt būs oktobrs un sāksiet Halloween sezona. Tāpēc lūdzu rakstat komentāros, kādas video jūs gribat redzēt. Es paveicos negus. Viņa nožuva, un jā. She give you up. Update. Es šobrīd esmu ietinusies savā sagā. Pledā. Un es nolikoju nagus, man ir ļoti augsts, un viņi stās šādi. Man īpaši nepatīk savi nagi, nu kā nagi, bet nokrāsot ir okej. Okay. Un es tagad lasīšu grāmatu. Hei, man ir džemperis. Un es guļu zem segas. Šis ir mans OTD, ar kur es braukšu uz sali slidot.
Un es uzlūčiem periodu, tur būs vismaz kādi 15 grādi, tāpēc tur būs diezgan augsts. Bet tā ir lēdus hala. Un... Es lasu grāmatu, un man ir diezgan vēsi. Jā, man deguns augsts roks, augsts gājas, augsts. Skuļu zem segas. Un es lasu grāmatu vēl joprojām. Un es esmu 227. lapas pusē. Šī ir komiks vai arī grāmatas, nozīmē, ka tur ir zīmējumi un nav īpaši daudz ko lasīt. Bet ir lapas, kur ir pilns pierakstīts un šāds grāmatas atlasās un ir interesanti izlasīt, tāpēc jā. Es biju slidot, es tagad braucu mājās, jā. Hei, es esmu mājās un skatos Harry Potteru. Es iespējams pabeigšu vlogu, jo tas ir viss, ko es šodien darīju, un tā teikam mēs jau nākamajā vlogā.